Sérieux, mais c'est une autre note, alors je suis maintenant détecteur dans notre sac. Quoi de ça? Es zinu, tāpēc es saku, tas ir ģipēri. Tas ir ģipēri! Kas man ir jāmājo? Vienkārši nekas spēlēks, ne? Nu ko, mēs esam Enskulī. Ko man tagad darīt? Jā, pavēsim. Mēs skatīsimies vienkārši šā tajā nopienām sejām. Es jūs filmēju. Ģipēri! Viens. To, ko sen jau vajadzēja izdarīt. Māri, bļā, viens! Divi. Viens. Nē, es tad būs pārādījis. Nē, davai, nē, Kaspar, nemaini savu... Nu jo. Davai, trīs, divi, viens. Jā, un man ir... Jā, un man ir šis, un ar šu... Tieši, ka pasaļ rokas, tad gribas smaidīt. Jā, tā, ka... Es tev maksāju! Mēru, davai, davai, spokojies! Ej! Kas tas ir? Man nav nekas smieklīgs! Es teikšu godīgs, es par nebeidzu filmēt! Ģelēši! Jā, pareizi. Ļoti atvainojies. Jā, uz to tu nofilmē. Kaspar! Ko es izmēr nesmaidu? Kaspar!